Latvija ir tik tuva partnere un sabiedrotā, mums ir tik daudz kopīgi darāmā, bet pāri visam mēs esam tik vienoti kā nekad agrāk, koncentrējoties atbalstam Ukrainai. Tā intervijā Latvijas televīzijai saka ASV vēstnieks Latvijā Kristofers Robinsons. Vēstnieks sācis pildīt savus pienākumus un ir apņēmības pilns vēl ciešāk stiprināt Latvijas un ASV saiknes. Un viņš ilgu laiku ir strādājis ar Krievijas politikas jautājumiem Vašingtonā. Bijis ASV vēstniecības diplomāts Krievijā, no kurienes 2018. Gadā izraidīts. Un viņam ir labi zināmi Baltijas drošības izaicinājumi, tāpēc uzdevumu strādāt Latvijā viņš uztvērs ar lielu entuziasmu. Latvija is such a close partner, friend and ally. Latvija ir tik tuva partneri un sabiedrotā, ka šajos izaicinājumu pilnajos laikos es nevaru iedomāties labāku vietu, kur būt kā ASV vēstniekam. Mums ir tik daudz kopīgi darāmu lietu, bet pāri visam ar karu Eiropā mēs esam tik vienoti kā nekad agrāk, koncentrējoties uz atbalstu Ukrainai. Kā prezidents Baidens ir teicis, tik ilgi, cik vien tas būs nepieciešams, lai nosargātu Ukrainas neatkarību un teritoriālo integritāti. Mēs strādājam kopā, nosakot sankcijas Krievijai, un kā prezidents Levits ir teicis, sauktu to pie atbildības par pastrādāto. Mēs darām visu, lai nekas tāds vairs neatkārtotos, un mēs atturētu šādu iespējamu agresiju nākotnē. Un pāri visam, es zinu, ka Latvijai tas ir ļoti svarīgi, lai mēs stiprinātu transatlantisko partnerību NATO sastāvā. Kā jūs redzat savu darbu praktiski? Ar ko jūs gribētu sākt šajos Latvijai no drošības viedokļa sarežģītajos laikos? Challenging situation. So I think we first and foremost we are focused on the war in Ukraine. Vispirms mēs koncentrējamies uz karu Ukrainā, kā mēs kopā liekam savus spēkus, lai Ukraina saņemtu visu, kas tai ir nepieciešams. Pirms divām nedēļām es apmeklēju ziedojumu centru Ukrainai, ko vada Latvijas brīvprātīgo grupa un kur tiek vākti ziedojumi Ukrainai. Es biju ļoti aizkustināts par patiešām milzīgu Latvijas cilvēku ziedošanos, lai palīdzētu Ukraiņiem šajos kara apstākļos, nesot ģeneratorus, baterijas, medikamentus. Latvijai šobrīd nav viegli ekonomiski. Tā piedzīvo Krievijas draudus, taču cilvēki patiešām saprot, kas ir likts uz spēles un ka tā ir cīņa par visu mūsu kopējām vērtībām. Otrs, mēs koncentrējamies uz mūsu drošības partnerību un attīstām jaunas spējas, lai stātos pretī nākotnes draudiem. Pirmajā nedēļā, pēc tam, kad iesniedzu savu akreditāciju, es apmeklēju Lielvārdes bāzi, kur tika piešķirti divi no četriem Black Hawk helikopteriem. Un tas ir viens simbols no ļoti dziļas aizsardzības partnerības. What we see in Ukraine, that the sky is... Tas, ko mēs redzam Ukrainā, ir, ka debesis ir problēma, un arī virs Baltijas debesīm nav aizsargājošas sistēmas. Tas ir jautājums, ko mēs allaž uzsveram saviem rietumu un arī Amerikas partneriem, proti palīdzēt mums ar pretraķiešu aizsardzības sistēmu. Vai šeit varētu būt praktiska palīdzība no ASV? So I've had a chance to meet with several ministers, with the defense minister, with the prime minister, with the president. Man bija iespēja tikties ar jūsu aizsardzības ministri, premjerministru, prezidentu, un mēs esam apņēmušies stiprināt mūsu partnerību. Prezidents Baidens ir teicis, ka mēs aizstāvēsim katru NATO teritorijas milimetru, un tas arī paredz attīstīt mūsu iespējas. ASV Vašingtonā es vairākus gadus valsts departamentā strādāju ar Krievijas politikas jautājumiem. Latvija visu šo laiku ir bijusi viens no mūsu ciešākajiem partneriem, gan saprotot šos draudus, gan sastopoties ar tiem un cīnoties. Latvijai vairāk nekā 2,5% no iekšzemes koprodukta atvēl aizsardzībai, vairāk nekā 1% atbalstam Ukrainai. Un ir daudz citi piemēri, kādēļ ASV ir dziļa cieņa pret Latviju. Un balstoties uz to, mēs turpināsim stiprināt savu partnerību, skatoties pret izaicinājumiem. Thank you so much, Mr. Robinson. Paldies!